Re, viss ēters ir te! Karstā laika dēļ šovasar saņemts vairāk sūdzību par slāpstošām zivīm Latvijas iekšējos ūdeņos, taču atbildīgās iestādes uzsver, ka situācija nav kritiska. Ik gadu visgrūtākais laiks zivīm ir tieši vasaras vidus. Par Stendes upi šogad saņemtas 5 sūdzības par bojā gājušām zivīm. Lai redzētu, kā notiek skābekļa mērījumi, valsts vides dienesta inspektori piedāvā viņiem pievienoties vainu tuvu pusnaktī vai tūlīt pēc saulēkta. Vēlāk Bioru vadošā pētniece atklās, ka tieši laiks pirms saulēkta ir zivīm visbīstamākais. Jo pa dienu notiek fotosintēze, attiecīgi skābekļa daudzums ūdenī ir lielāks, vēl vakarā naktī šī fotosintēze nenotiek, augi patērē saražoto skābekli, kas ir bijis pa dienu saražots ūdenī, un attiecīgi agri no rīta naktī skābekļa līmenis krītās ūdenī. Tas var būt līdz pat 0,2 mg uz litru. Rītā, kad Stendes upē inspektori ņem mērījumus, gaisa temperatūra naktī Talsu novadā nav nokritusies zem plus 20 grādiem, taču mērījumi ir normas robežās. Tie tiek veikti vairākās vietās un atšķiras pat nieka 2 metru distancē. Zem tilta bija klajāks laukums, bez zālēm, bez apauguma. 2 metrus tālāk bija aizaugusi jau teritorija ar ūdens augiem, ja, un līdz ar to tas arī rāda, ka tur tie ūdens augi ir vairāk, skābeklis līdz ar to ir mazāk. Skābekļa mērīšana upēs nav inspektoru ikdienas darbs. To viņi dara vien reaģējot uz sūdzībām. Pērn Latvijā valsts vides dienas saņēmis 9 sūdzības, no kurām apstiprinājās 4, bet šogad līdz šim saņemta jau 21 sūdzība par zivju bojāeju un apstiprinājās 14. Ja skābekļa mērījumi Stendes upē bija normas robežās, tad Bioru vadošā pētniece, ko sazvanām brīdī, kad viņa veic pētījumu Ventas baseina upēs, atzīst, ka tur skābeklis ir ļoti zems. Brīžiem vienā otrā upē tas ir 3 mg litrā. Praktiski lašveidīgiem ir vajadzīgi 7 mg litrā, kartveidīgām zivīm, raudām, karūsām 5 mg litrā, bet viņas var izdzīvot tie 3 mg, bet, protams, neilgstoši. Ruta Medne norāda, ka ik gadu jūlija beigas un augusts zivīm, it īpaši tām, kas labāk dzīvo vēsākā ūdenī, ir smags laiks. Tas ir laiks, kad visi dabiskie procesi intensīvi norit, strauji aug zivis, strauji aug un apmirst ūdens augi, un līdz ar to tas skābeklis ir vajadzīgs gan zivīm, gan zivju barības bāzē, dažādiem dēžveidīgajiem zemākajiem organismiem, gan arī apmirušo augu sadalīšanai. Pētniece norāda, ka zivīm var palīdzēt nenopludinot bioloģiskos atkritumus ūdenī, kas papildu piesārņo ūdeni, patērē skābekli un liek aizaugt ūdeņiem. Tikmēr Bior šobrīd veic arī Latvijas upju inventarizāciju un aicina cilvēkus palīdzēt, ziņojot par zivīm grūti pārvaramiem šķēršļiem. Galvenokārt nezinām, slikt ielikt caurtek kaut kādus mazus aizsprostiņus, ko cilvēki pašpriekš sevis ir uztaisījuši mītisku iemeslu pēc un tam līdzīgi. Un tas ir tas, kur mums tiešām vajadzētu palīdzīt. Par šķēršļiem var ziņot mobilajā aplikācijā dabasdati.lv, bet Kaspars Abersons aicina to izdarīt tuvāko nedēļu laikā, lai paspētu datus ievietot lielajā 19 000 upju kilometru inventarizācijas analīzē. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, RTV no Tal